Kāda laika stāļa gaidām šonadēļ, to uzzināsim no kolēģa Tombriča. Jā, labrīt vēlreiz. Nu, aizdītē nedēļas noglē tiešām, kā jau minēja, krita sniegs vietām, bet nu, daudz viet citur, gan dažādas stihijas, vētri Dānijā un Vācijā, kur aplūda piekrastes pilsētas Lietuvas izraisīja plūdes arī Skotijā, vai arī šonadēļ nu, līdzīgas stihijas gaidāmas Eiropā? Šonadēļ būs krietni mierīgāk Eiropā, bet vēl pie mums šorīt neprognozēti ir bijis krietni vien slapš rīts Latgalē. Daugavpilī 39,9 mm nokrišņu ir nolijuši, vēl tur turpina līt, un tā ir 70% no mēneša normas, un Daugavā jau tagad pa nakti Daugavpilī ūdens ir cēlies par 10 cm, kas tādai lielai upei tik īsā laikā ir ļoti daudz. Bet atgriežoties pie stihijām Eiropā, noteikti jāpiemin, ka bez vētrām un plūdiem nedēļas nogalē Balkānu un Melnās jūras reģions piedzīvoja, nu varētu teikt, nu gandrīz absurdus karstuma rekordus. Kišiņevā, Moldovā 34 grādi, nekad iepriekš Moldovā oktobrī tik augsta temperatūra nav bijusi. 35 grādi arī Rumānijā, Bulgārijā, Turcijā, Grieķijā un Kiprā ārkārtīgi tropiskas naktis, pat temperatūra zem 25 grādiem nenoslīd. Tie, kur ir aizbraukuši uz tiem reģioniem šobrīd brīvdienās, es domāju, var baudīt absolūtas vasaras sajūtas. Es arī nesūdzētos. 25, nu, man liekas, varbūt pat nedaudz par karstu tas varētu būt, bet nu, ir tāda sajūta, ka šoruden vasara Eiropu nu, nepamet. Ik pa laikam kaut kur uzplaiksnī tādi 30-35 grādi. Šis karstums skāpēc arī Ukraina. Ukrainas dienvidos Odesā bija sestdien 31 grāds, bet tas aizvirzās uz austrumiem, tālāk uz Kaukāzu, bet dienvidu Eiropā joprojām saglabāsies netipiski silts laiks oktobra beigām. Nu, pie mums gan ir iestājies tas, nu, kārtīgs veļu laiks, es teiktu. Vismaz sestdien un svētdien tā sajūta bija tāda, ka nu, nav īsti starpība aizskara ciet vai vaļā. Tā gaisma tur nekāda diža istabā nenāk. Un pelēcīgs laiks saglabāsies arī šonadēļ. Visas dienas. Tu pirms tam minēji, ka ir liela mīnusi Zviedrijā. Jā, bet tie pie mums daudz nenāks. Mazlietiņu uz dienvidiem šī augstā gaisa masa atvirzīsies, skarot vairāk vidzeme, kur gaidāms neliels sals. Bet tas pelēcīgums saglabāsies, lai arī vidzemē un Latgalē no trešdienas vakar puses var parādīties arī slapšs sniegs. Bet līdzīgi, kā tas bija sestdien, tā būs tāda simboliska kārtiņa, ko pat īsti nevar izmērīt. Nu, balta zeme nosniegs. Ceļi gan aplados. Tas autovadītājiem jāņem vērā, jāsāk mainīt ziemas riepas, jo, domāju, jau ir rindas autoservisos un pelēcīgums. Tas ir to vēlreiz gribu uzsvērt. Izskatās, ka līdz piekdienai vismaz visa darba nedēļa būs pelēka, un es uzdrošinātos teikt, ka būs vietas Latvijā, kur līdz piekdienai saula tā arī neparādīsies. Debesis visu laiku būs pelēkas nomākušās. Pēc tam uz brīvdienām laiks kļūs vējaināks, un pie mums varētu atgriezties siltāka gaisa masa, tie mīnusi naktīs vidzemē arī pazudīs, un tad varētu parādīties arī saule, bet tātad tas temperatūras režīms, ja vēl tuvākās dienas šodien un rīt tie būs plus 5, plus 10 grādu caurmērā, tad nedēļas otrajā pusē pēcpusdienās pārsvarā plus 1, plus 6, Kurzemē līdz plus 8 grādiem un naktīs plus 1, plus 5, Vidzemē Latgalē līdz 0, mīnus 2 grādiem, tā varētu īsi rezumēt šonedēļ.